saulainu, ļoti priecīgu un ļoti aktīvu jaunu mācību gadu. Un lai nekad netrūkst enerģija un ļoti daudz pozitīvas. Man sākumā, vasarā likās tāds, kāpēc uz skolu? Es negribu skolu, un tagad jau ir tāds, es tik priecīgi, ka skolu nevar sagaidīt trīs dienu. Šodien skolotājies pasties gladiolus. Mums tā otrā C ir vairāk tā sporta klase, bet sestajā C tā īsti nav. Mēs esam vēstures klase. Jā. Skolā bija labi pārdomāts, kad aktu zālē kopīgajā pasākumā pulcējās pirmklasnieki un tie bērni, kam šis ir īpašais gads un pārējie, pulcējās savās klasēs un bija ļoti jauki, omulīgi un silti un tiešām no sirds priecīgi. Tie ir jāsaraksta. Jāsavāc zīmodziņi un pēc tam jāuzraksta vārds. Viens ir. Likām ēdienas iekšā piramīdā. Jāgriežies un jāspēra bumbu pa konusiem un jāmet basketbola grozā. Jā, un dabūju aproci. Ir uzvils tagad. Skaties, redzi, te ir podziņa arī tāda pat kā tiem iepriekšējiem. Nostāsies dēļ, ejam, ja nesenā parādīs tik jau. Jaudabas batalionu. Paņemāju, ka tas ir vēl nenes stipri. Un tad pārvēl. Tavās arī. Nu, es vairāk esmu uz to radošo pusi, uz mūziku tēmāts nekā armijā, bet ieroči patīk, protams. Ja būtu obligātais dienas? Nu, ja būtu obligātais dienas, tad arī ietu, jā. Kāpēc gan ne? Par Latviju. Par Latviju, jā. Nu, obligātais dienas. Es nezinu. Bet kā jau jābūt brīvībai tādai, es domāju. Nevajadzētu uzspiest cilvēkiem, kas grib iet. Bet ja tev liktu iet? Nu, apmācībai. Apmācībai? Nu, nezinu. Citiem cilvēkiem gadās plāni, un tad tie plāni netiek īstenoti, jo jāiet ir tā kā dienasā. Bet nu, kā kuram? Tālāk ir mūdomis par projektu? Kaut ko ar mūziku saistīt. Mācīties kaut kādā akadēmijā, konservatorijā. Atbrauc uz brīvdienām, tev uz brīvlaiku. Izbaudi vienkārši brīvdienas. Bet man vēl divi gadi jāmācās. Būtu labprāt palicis Latvijā. Tiešām jāpēc palikt. Bet nu, tāda bija tā situācija, kad nevarēja. Tā bija 7, tā bija 3,5 un tā bija 2 ar kaut ko. Labu manta maksā, labu nav. Jā. Jā, visgrūtāk bija jauniešu mīklus. Viena no mīklām, ko es atceros, un mēģinu arī citiem uzjautāt, vai viņi zina atbildi, ir jautājums par to, kas ir starp dienu un nakti. Visādas atbildes tā kā nāk prātā, bet starp dienu un nakti ir vārdiņš un. It kā ļoti vienkārši, bet tai pašā laikā, nu, nekad tā nevar aizdomāt. Es domāju, ka šis tāds ļoti labs ir brīdis, kad no vienas puses pakusināt smadzenes, no otras puses redzēt, kādas iespējas piedāvā mūsu interšu izglītības iestādes, arī sporta skolas, jā, un kādi ir arī sporta klubi, un arī priecēt tas, ka, nu, laiks ir pietiekami labs un interese ir arī liela, jā, jo redz, ka jauniešu plūsmas, jā, no centra pārvietojas uz šeien ar vēlmi kaut ko vairāk arī noskaidrot. Tāds ir godīgi sakot arī mūsu mērķis. Šobrīd ir vairāk tā, ka nāk studenti, kas jau ir iestājušies ar LLU, bet arī no skolē, nu vidus ir diezgan, teiksim, tā interese par dzīvniekiem vairāk nekā par medicīnu, teiksim, atklātību. Brīdzādīgi ir tādi cilvēki, Dažādos pasākumos strādājam gan ar bērniem, gan dažādos sporta pasākumos. Mēs sadarbojamies ar aģentūru kultūru, kur mēs palīdzam, piemēram,
Mēs pagājušajā nedēļā palīdzējām regatē, kur mēs bijām nu, kā dalībnieki un kā brīvprātīgie mēs tur palīdzējām. Bija velobrauciens, kur mēs reģistrējam, fočējam. Esmu brīvprātīgi 40, kuri tā... Nu, kuri aktīvi, jā. Jā, bet Facebookā jau ir kaut kādi 80 gandrīz vai jau. Veiksmīgu visiem jauno mācību ganu, zināšanām bagātu to. Iegūtās zināšanas pielietojiet arī praktiski, un tas arī viss. Sandīs Lasenbergs, ja es pareizi. Laura skrien mazā, Laura, jā, skrien. Daniela Ēķe, mums ir nākamā, kas ir laimējusi briešīgu balviņu.